Par to gāja runa. Man, es zinu, ka pat tika nokomentēts, pat Mārtiņš Rītiņš bija nokomentējis, ka es biju uzrakstījis, ka pietiek arī 75 grādu ūdeni. Viņš neteica, ka tas nav pareizi, bet teica, ka ķīnieši aplēja 85 grādu. Nu, tas ir īstenībā tāds diskutējums jautājums. Principā arī ar ķīniešiem esam runājuši, un ķīnieši paši principā ir tā. Dažādām tējām ir dažāda temperatūra, tas arī, teiksim, nevar tā būt viennozīmīgi, ka tagad ir tā. Melnai tējai uzreiz var pateikt, ir augstāka temperatūra vajadzīga, vai tās pašas olunga tējas ir. Zaļām tējām, labām zaļām tējām ir vajadzīga zemāka temperatūra. Un es vienkārši tā, es neesmu spēcīgs ķīmijā, bet nu gribētu pateikt vienreiz, domāju, ka tik daudz jebkurš zinās. Piekritīs, ka jo augstāka temperatūra, jo mazāk vitamīni, teiksim, tanī, dzērienā, ja? Kāpēc, teiksim, par to pašu medu runājot, kāpēc neiesaka pievienot medu pienam vai tējai, kur ir karstāk par 40 grādiem? Nu, kāpēc? Tāpēc, ka tas ir vienkārši kļūst tikai pas aromātisku saldinātāju un nekādu, teiksim, ārstniecisku efektu vairs viņš nesniedz. Tāpat ir arī ar jebkuru, teiksim, tēju, jebkuru, teiksim, citu augu. Nu, nezinu, varbūt tās... Ja būs kaut kādas vairāk jums tādi jautājumi un interesi par šo tematu, mēs arī mēģinām šobrīd veidot arī tādu kā tējas, tā kā klubu biedri, tādu tējas biedri klubiņu, jā, vārteis un zādē. Mēs varam pierakstīt. Droši mēs jums sazināsimies noteikti un pastāstīšu, kā tas ir, izdomāsim arī šobrīd. Tas tikai tādā stadijā sākuma ir, ja, kad vēl nav neizdomāts. Kā mēs ko organizējam, ko darām un tā tālāk, tā kaut gan ir jau bija. Bet pa visiem kopā, protams, tāpat tās, kā šodien bija ar Jāni Bīnišķīgi, es organizēju šo pasākumu, un mēs atbraucam ļoti pārsteigi patīk, kad mēs esam. Un tāpat tās arī tur mēs runāsim, mēs ļoti daudz cilvēkiem gribētu iemācīt arī, kā pareizi izvēlēties tēju, kā pareizi viņu pagatavot, un tā lai gūt maksimums labuma tā visa. Varbūt tās es vēl, teiksim, no informācijas, ko es gribētu vēl pateikt, ir ļoti svarīgi, lai jūs to zināt. Ja jūs izvēlēsieties kādā vietā tēju, gribēsiet pirkt, ja? Vēl kam vajadzētu pievērst uzmanību? Uzmanību vajadzētu pievērst, nu, pirmais ir tā, kad trīs noteicošie punkti, kas ir. Tātad tējas pareizi uzglabāšana. Vai jūs zināt, kas būtu... Zaļo tēmu, mēs glabājam leduskapu. Nu, nav obligāti leduskapī, bet katrā gadienā ir... Mums tā Ķīnā pateica. Jā, bet nu, ir, teiksim, dažādi aspekti. Ja? Gluži leduskapī ir arī jāstāst katru tēmu. Varbūt nekādru tēju, varbūt dažu. Skatieties. Pirmais, nekādā gadījumā tēja nedrīkst atrasties tiešās gaismas ietekmē. Tad saule vispār izslēdzās, jā? Viņā jābūt ir noteikti noslēgtā. Šis ir moments, kāpēc arī mēs šobrīd šeit strādājam, mums, redziet, šo, teiksim, ceremonijas galdiņu arī mēs neatvedām ne no Ķīnas, ne no kurienes. Šis galdiņš top šeit pat Latvijā, tas ir no bambus taisīts, un cilvēks tas strādā ar kopu, un izveidojam šo tējas ceremonijas galdiņu. Kāpēc viņš ir vajadzīgs? Es tāpēc varam mierīgi uz galdu, draugu lokā, nekur nav jāskien uz virtuvi, tur laistīties, tāpēc, ka tēja trauks jāsasilt, tas siltais ūdens jānolē, un tā tālāk, nu, tad attīpīs. Un izveidojam arī šādas trauciņas. Veiklā ir pieejam ļoti daudz un dažādi, teiksim, metāla bunģiņas. Ja? Protams, viņas apstādāts ar speciālu laku, bet jebkurā gadījumā no tēja nebūtu vēlams uzturēt metālā ilgā saskarsmē. Es jau pārdzīvoju par to, ka man tējas, teiksim, filtrēt savu šiem sietiņiem. Ja? Nu, strādājam arī pie tā, lai nebūtu šis, teiksim, tiešā saskara, bet izveidot tā kā... No plūgām tā kā formiņu un apkārt uzšūt zīda, tā kā maisiņu tādu un kāst caur zīdu. Nu, pēc iespējas mazāk, lai jums asperētu par metālu. Ja? Šeit arī redzat, iekšā ir stikls, ja? Apkārt ir koks un iekšā stikls. Šādi trauciņas mēs izveidojam, lai varam piedāvāt cilvēkiem labu tēju, aiztaisam ciet. Un šeit sasienam, un ir arī speciāls, teiksim, mums redzēt, ir tāds juvelieris, man uztaisīja spiedogu, ja, tā ka principā var arī viņu noblombēt. Ja, tas ir ļoti kolosāli, ja jūs gribat aiznest draugam, gribat, viņam var pateikt, kas ir garantēti, ka tur nekas cits nav kā tas, kam tur jābūt. Nu, lūk, tātad principā uzglabāšanai, tātad tas ir, nedrīkst būt gaisma. Veikalos lielāko daļu es gājis un ar cilvēkiem, kas tur strādā, es runāju, es teicu, kāpēc jūs tā darat. Es saprotu, ka tas ir mārketings, mārketingam ir liela nozīme. Cilvēkam gribās redzēt, aptausīt un aplausīt visu, ko viņš grib nopirkt. Ja?
Bet te pašā laikā arī ir jāpaskaidro cilvēkam, kad par to naudu lielo viņš vairs nenopērk tās kvalitātes tēju. Gaismā tēja fermentējās, viņai notiek ķīmiski procesi un viņa pilnībā maina savu pirmsākumu to stāvokli. Ja viņa skaitījās augstākās kvalitātes tēja, ir ļoti svarīgi, kā viņa tiek transportēta, vai viņa tur tiek mesta burzīt vēl kaut kā, jā, lai nebūtu mitrums un lai nebūtu arī, teiksim, gaisa cirkulācija. Bija ļoti pārsteigts vienā veikalā, es pat priecājos, kad es ieraudzīju, ka viņiem metāla buņģās ir ciet noslēgts, vismaz nav stikla, tā kā esiet noteikti redzējuši, ka stikla kilogramīgās buņģas stāv, tējas, viss pēc kārts, 180 lat kilogramā un arī, teiksim, arī lētāks, jā, un tur tas kilograms stāv, un visu laiku viņš ir gaismā. Kad atnāk kāds cilvēks, tad pilnīgi visas burkas tiek attaisītas vaļā, šeit paost, pasmaržo, jā, un bez mazliet pagaršo. Kas tenī brīdī notiek? Tenī brīdī notiek tas, ka tējai ir ārkārtīgi absorbē jebkuras aromātus un smakus, kas ir apkārt. Savukārt, kad virina viņu vaļā, viņi atdod savai.